Man cilvēki regulāri sūta ziņas un prasa, vai kāda lapa ir vai nav krāpšana. Tāpēc es izveidoju neironu tīklu, jeb mākslīgā intelekta modeli, kurš spēj atšķirt krāpnieku lapas no īstajām. Lai šo ideju pabeigtu, man vajag naudas serveriem, papildus inženieriem un vēl visādām lietām. Un kādu dienu man piezvanīja Lijā un pastāstīja par biznesa inkubatoriem. Es pat nebiju apsvērs biznesa inkubatoru izmantošanu šī projekta pabeigšanai. Labāk vienreiz redzēt, nekā 10 reizes dzirdēt, tāpēc duram ciemos pie viņiem. Nu ko, braucam uz Ogri. Kādīši vienkārši, lai saprotu, ko mēs esam uzbūvējuši. Tā ir pasaulē pirmā pašapkalpošanās sulaspieda priekš burkāniem. Ko jums Lijā palīdzējuši to visu? Ļoti daudz ar finansējumu, ar līdzfinansējumu, tāpēc, ka to iekārtu uzbūvēt ļoti dārgi. Fišgrāntu lītām, lai iepilētēsim. Bet tagad inkubators dod visu naudu vai kā tas strādā? Uz doto brīdi mēs esam izpildījuši jau firmo finanšu plānu, kur man atdeve ir 50%. Tas ir atdeve. Mēs iesniedzam dokumentus Lijā, un Lijā, pamatojoties uz dokumentiem, mums atmaksā 50%. Tas sanāk, Lijā nedod visu naudu, bet tikai pusi. Bet tas vienalga sanāk, ka uz pusi lētāk viss ir. Dotajā brīdī jau ir apstiprināti jauni ministru kabineta noteikumi, kas paredz, ka inkubācijas periodā būs 70%. Bet no Lijā mēs vairāk kā 100 000 esam dabūjuši līdzfinansējumu, kas tā pātrināja mums to būvēšanas procesu visai. Wow. Un tas ir prototips tikai. Tas ir tikai prototips, tāds, kurš strādā. Ja? Tad, kad mēs viņu ražam, tad viņi jau ir normālā cenā, tā kā, ko tirgus pieņem. Ja? Tas bija tikai, tā teikt, no idejas uzbūvēt līdz kaut kam, kas tev strādā, uzinženierēt. Tāda ir tā lielā, to, ko neviens neredz. Bet ir klienti arī, jā? Jā, mēs tagad esam 11 pasaules valstīs. Jā, mums vairāk iekārtas mēs sūtam uz Ukrainu, un viss tālākais tirgus un pats pirmais eksports mums arī ir Saudarābija. Mēs vēl nezinām, vispār mums tā iekārta izturēs tur līdz to ceļu līdz turienei. Jums jau bija kaut kādi klienti, vai jūs atnācāt ar nulīti? Mums jau bija izstrādāta bezmaksas versija aplikācijai, bet klienta mums vēl nebija. Kā ir sadarbība Lijā vispār? Ir viegli vai ir jālec visādiem riņķiem cauri, lai dabūtu? Šeit Ogrē viss ļoti vienkārši tā kā pie savējiem. Jūs paši rakstat tos papīrus, vai jūs paņēmāt kādu cilvēku, kurš raksta visu atskaitu? Nē, mēs paši rakstām. Jā? Un izdevās? Jā, es rakstu. Tas jau ļoti labi. Tas nozīmē, ka to var pats izdarīt. Kā jūs pārliecinājāt komisiju par šo ideju? Mēs parādījām ideju, jo tā ideja mums radās no tiem apelsīna aparātiem. Mēs arī nezinājām, cik tajā brīdī tas viss arī maksās. Mums likās, tā, ka sāk to darīt, tad Par to komisiju, kā tas izskatījās? Jūs atnācāt kaut kādu dusmīgu cilvēku, skatās uz jums? Mēs ar savu prezentāciju stāstījām, kāds mums ir mērķis. Mēs startējam vairāk arī eksporta tirgos, līdz ar to mēs arī par to pastāstījām. Kas ir pats dārgākais tādā spiešanas procesā? Patentiem bija tā tehnoloģija. Jums ir arī patents? Jā, mēs arī to savu tehnoloģiju esam patentējuši. Cik maksāja uztaisīt patentu, un Lijā jums arī atbalstīja to patentu? Jā, es nepateikšu, cik daudz, ar pāris tūkstoši. Mēs jau tu bišķiņi noskaidrojam jau no citiem projektiem, kā strādā inkubators. Ko jūs darat? Kas tas ir par projektu? Mēs ražojam baterijas, visdažādākās, bet koncentrējamies uz augstas veiktspējas, lielas jaudas, un esam vienam no vispār dažiem Eiropā, kas nodarbojas ar tādām lietām. Un galvenā mūsu, tirgi, no kurienes mēs iepērkam, ir Malaizija, Koreja, Ķīna. Jūs jau iepērkat gatavus šūnas? Tad šūnas, kas ir tādi lieli industriālās pirkstiņu baterijas, kas ir lādējamas. Tos pašus elementus mēs iepērkam, un tad tas, ko mēs darām, mēs dizainējam to lielo akumulatoru bloku. 3,7 voltu šūnas jūs iepērkat, jā? 3,7, 3,6. Atkarībā no ietilpības viņiem ir dažādi tie izmēri. Tā kā pirkstiņu baterijām ir 2A un 3A, tad arī lielākām šīm industriālajām šūnām ir dažādi tie ģeometrijas formas. Mēs pamatā izmantojam 21,700 izmēra šūnas. Tas, man liekas, ir populārākais, vai ne? Ir populārs tādā. Hobijistiem ir 18,650. Jā, 18,650. Bet 21,700 ir nedaudz lielāki un energoietilpīgāki. Un kā jums Lijā palīdz to visu? Viņi tā kā palīdz jums nopirkt tās šūnas? Tā skaitā Lijā atbalsta ne tikai kaut kādu līdzfinansējumu materiālu iegādai, bet arī pakalpojumiem, prototipu izstrādē un ļoti daudz dažādi tie pakalpojumi. Ir arī limiti. Tad uz vienu pakalpojumu šis nevar pārsniegt kaut kādu noteiktu summu. Pastāst vairāk, man interesē ražošanas iekārtas. Kas tas ir? 3D printeri vai? Jā, 3D printeri gluži caur Lijā mēs neesam iepirkuši, bet mēs tādus izmantojam dažādiem prototipiem. Tas, ko mēs caur Lijā esam realizējuši, ir, lai šīs šūnas veidotu akumulatoru blokos, viņas ir kopā jāmetina. Un tādas speciālas
pretestības metinājuma iekārtas, un ir arī dažādi laboratorijas aprīkojumi un iekārtas, ar ko mēs šīs šūnas mēram. Jo katra šūna, kas nāk mums ražošanā, viņa tā vienkārši neaiziet ražošanā. Mēs viņu ik katru nomēram un notestējam un pārbaudam, pirms viņu iebūvēt šajā akumulātoru blokā. No kurienes nāk tas bloks? Tātad vienkāršajiem produktiem korpus ir tas PVC. Jā. Tur nekas nav jāražo, tur ir šis materiāls, kas temperatūrā apkļaujas apkārt šim samitinātajam blokam. Cita veida korpusi mums ir, piemēram, no plastmasas 3D printēti, vai attiecīgi šobrīd mēs arī izstrādājam, piemēram, alumīnija, ar lāzeru griezti locītos. Man viens jautājums personisks. Es kādreiz pie tām 16850 šūnām es lodēju klāt tās metāla stienīšas. Tad es izlasīju, ka nedrīkst lodēt, ir jāmetina. Kāpēc? Lodēt var. Jautājums ir, kāds ir gala pielietojums. Un kas notiek, ja ir lodēti savienojumi šādam ļoti jaudīgam elementam, tad šis viss uzkarst. Un mēs laboratorijā sev testējot, ir vairāk kārt bijis tā, ka, piemēram, lipo baterijas testējot pie lielām slodzēm, viņi vienkārši atlodējās. Tāpēc, ka to mēs uzskatām par neizpildītu testu. Nu, reāli, tu dabū piķi. Kāpēc, lai kāds nepieteik? Varbūt viņai liekas, ka tas ir pārāk sarežģīti. Nu, varbūt uzņēmumi mazliet baidās. Nu, pirmkārt, ir jābūt jaunam uzņēmumam, ar jaunu ideju, varbūt, es tā varbūt teiktu. Protams, ir jānoprezentē šeit sava ideja, komisija izvērtē, vai uzņēmums var startēt vai nevar startēt, un tad tiek uzņemts uzņēmums inkubācijas periodā. Pāris tehniskie jautājumi ir par cik vecam jābūt uzņēmumam, lai pieteiktos inkubatorā? Jā, tad jābūt līdz 5 gadus vecam uzņēmumam, Latvijā reģistrētam un jāatbilst šai sīkajai, mazajai vai vidējā uzņēmuma pazīmei. Drīzāk kam nepiešķir līdzfinansējumu? Ir tādas tā saucamās neatbalstāmās nozares, ja tā var teikt, tabakas, tirzniecība, primārā lauksaimniecība, šādas tās nozares. Kādi ir limiti? Cik jūs varat atbalstīt vienam uzņēmumam? Tad mums ir šī ranžēšana pēc inovatīvajiem un eksportspējīgi, kas ir uzņēmumi. Eksportspējīgs uzņēmums var saņemt līdz 20 000 pirmajā inkubācijas gadā, un tad skatāmies attiecīgi, ir iespēja arī kaut ko papildus. Un ja jūs jau esat kā inovatīvs uzņēmums, tad ir šie 55 000 pirmajā inkubācijas gadā. Var dabūt arī daudz vairāk naudas, ja grib un ja strādā. Var, bet ir jāskatās arī šis saucamais de minimis atbalsta apmērs, ko vienam uzņēmumam 3 gadu periodā piešķirt šie 300 000 eiro šobrīd. Kur atrodas vispār inkubatori? Kādās pilsētās Rīgā ir, piemēram? Precizēšu, vairs neesam inkubatori. Mēs esam LIA pārstāvniecības. Mums ir 20 reģionālās pārstāvniecības. Un Rīgā ir mums radošo industriju un tehnoloģiju pārstāvniecības. Bet ja es atrodos, piemēram, tur Smiltenē, vai es varu Ogrē pieteikties uz inkubatoru? Jums jābūt saistītam ar to tātad reģionu. Kas ir jāizdara, lai šeit nonāktu? 8. septembrī sākas jaunā biznesa inkubācijas programmas dalībnieku uzņemšana, ilgs līdz 22. septembrim, un visa informācija ir jāmeklē mūsu platformā business.go.lv. Ko jāskrien dibināt jauns uzņēmums, jātaisa biznesa plāns un prezentācija jāprezentē tas komisijai, un es ceru, ka man uzņems biznesa inkubatorā, jeb kā tos tagad sauc LIA pārstāvniecībā. Un es ceru, ka tu kaut ko iemācījies.